Re, viss ēters ir te! Jaunais mācību gads sāksies ar pedagogu trūkumu, tādēļ vairākos mācību priekšmetos varētu pat nenotikt stundas. Par to Saeimas deputāts brīdina skolotāji. Precīzi vakanču skaits būšot zināms nākamnedēļ. Tematu turpina Madara Līcīte. Skolu gatavību jaunajiem mācību gadam šodien tika vērtēta Saeimas izglītības komisijas sēdē. Kā viena no aktuālākajām problēmām ir pedagogu trūkums, kas šogad varētu būt vēl lielāks kā iepriekšējā mācību gadā. Skolās nav atgriezušies tie pedagogi, kuri darbu pameta COVID-19 laikā. Tāpat jaunas izaicinājumus radīs lēmums pāriet uz mācībām valsts valodā, tostarp prasot obligātas valsts valodas zināšanas arī pedagogiem. Mums ātrākais, kas var iedot rezultāts, ir tas, ja mēs atrisinām mentoru sistēmu, par ko mēs runājam, lai jaunie skolotāji nepazūd no 3 gadu griezumā, nepazūd no skolā. Tas šobrīd iespējams, ka ir visātrākais augusts nesošais pasākums. Problēma ar pedagogu vakancēm ir milzīga visā Latvijā, bet visaktuālākā tā ir Rīgā un pie Rīgā. Visvairāk trūkst skolotāju latviešu valodā, matemātikā un dabas zinībās. Būs virkne mācību stundu, virknē priekšmetos vienkārši mehāniski nenotiks. Un nekautrēšos, arī, piemēram, Siguldas valsts ģimnāzijā būs viens mācību priekšmets vienā klašu grupā, vienkārši stundas nenotiks. Nu, nav tā pedagoga. Un man nav kam pārdalīt. Ir ļoti daudz pašvaldības, kurās trūkst šo pedagogu. Un pašvaldības, protams, mēģina būt radošas, mēģina pārdalīt stundas starp esošiem skolotājiem un tā tālāk. Bet tas savukārt var novest pie tā, ka pedagogi izdeg. Vairāk deputāti sēdē uzsver, ka ir vajadzīgs plāns, kā nodrošināt, lai skolās netrūkst skolotāju. Liela daļa jauno pedagogu otrajā vai trešajā gadā pamet darbu skolā. Valdība ražot tad bezgalīgu skaitu pedagogu, kuri pēc tam otrajā vai trešajā gadā vienkārši pametīs skolu. Mēs tādā veidā arī īsti nevaram rīkoties. Domāju, ka atbildība ir abās pusēs. Tas, ka līdzekļu trūks, tas ir 18 gadu zināms. Tas, ka nav cienīgs skolotāju profesija, tas ir 18 gadu zināms. Ir ļoti loģiskas sakas iestājušās. Jaunajā mācību gadā plānots, ka skolēni mācīsies klātienē, taču pieaugot saslimstībai ar COVID-19, skolām būs tiesības ievies papildus pasākumus risku mazināšanā vai īslaicīgas izmaiņas mācību darbā. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.